embrace the night. Nu redzējāt, kādi krekli Vegasai? Sveiki, es esmu Andris un šis ir NHL Fantasy apskats. Jā, nu, baigi mums viss notiekās. Kreklos tieši šodien tā kā izliku Vegasa pret Anaheimas Ducks. Izskatās, ka Ducks vinnēs, bet nu laikam cilvēki vienkārši nebija redzējuši šo video, cik skaisti izskatās naktī tumsā. Kā spīt tas Vegas vai ne, nu, konfektīte, nu, bet cilvēki grib laikam vairāk, lai Ducks, tur daži pat komentēja, ka Ducks noteikti uzvarēs, bet, nu, varbūt daļ tās emblēmas tikai vai ne, bet, nu, katrā ziņā vēl nedēļa palikusi ir konkursā un diezgan spraiga cīņa ir par, tā kā, par tām top 3 vietām. Diezgan interesanti pavērot, kā cilvēkiem tur iet, tā kā, nu, es neesmu nevienam neko rādījis, vai ne, tabulu īsti neviens nezin, visi tikai spiež laikus, komentē, tā kā, nu, viņiem pašiem beigās būs interesanti, jo, nu, es parādīšu tabulu, arī izstāstīšu visu, kas kā ir noticies, un kur ir tie interesantākie notikumi bijuši, vai ne, jo, nu, mēs zinām, ka visu laiku ir kaut kādi papildus punkti, tā kā, nu, diezgan jautri. Nu, ko, nedēļa ir aizgājusi kārtējā, vai ne, pavadīta, diezgan jautri ir bijis mums, protams, ka es nebūšu tas cilvēks, kurš neparādīs kaut ko šādu. At the top, long range shot, tip score! What a shot by Bluger to get that through. Ryan Poehling with the deflection, and the Penguins with a 3-0 lead. They tell you what, that first layer from the Philadelphia Flyers are not blocking these shots. Through the point, and watch Poehling. A great redirection right there. It's one thing for those long shots to get through and a goalie can see them and make the stop. It's another thing when they're going like this and they entirely change directions, as you're already set for the original. Todd Reardon's got the edge right now. Mike Vellucci. This one goes in from behind the net. It's Poehling's second. Un ko redzējām? Teodors Bļūgers, 3 piespēles vienā mačā. Nu, lielis sniegums. Mēs redzam to, ka Teodors atgriezās, komanda uzreiz sasprojusies ir, vai ne? Treneris Aruslēks saka, mums pietrūks Teodors, vai ne? Nu, mēs redzējām, kāpēc, tāpēc, ka, nu, Džeks cīnās. Tiešām ļoti patīkami, ka tāds spēlētājs mums ir, vai ne, lai arī viņš ir 4. maiņā, bet tomēr viņa pienesums ir uzreiz jūtams Pitsburgai. Nu, ko paskatāmies, kas tad bija nedēļas spēlētāji? NHL, Jasons Robertsons, jā, nu, 6 vārti, 2 piespēles, 4 spēlēs, Josh Morrissey, aizsargs 3 vārti, 4 piespēles, un Ilja Sorokins 3 uzvaras izcīnie. Nu, diezgan interesanti ir, tā kā, nu, kā jau es teicu iepriekšējā raidījumā, Jasons Robertsons manā grupā tiek salīdzināts ar Connoru McDavidu. 1-1 viņi abi iet. Tā kā, nu, tas ir diezgan interesanti, vai ne? Bet, nu, Jasons Robertsons, mēs redzam, ir karsts, ļoti karsts. Nu, kā saka, ķersimies, vērsim pie ragiem un aiziet A grupas apskats, kas tad bija mums pagājušajā nedēļā, tas nedēļas duelis A grupā. Lapsene pret Kanādiens, jeb Rīga HC Lapsene un Māru pēc Kanādiens. Nu, mēs redzam, jā, ka Lapsenes pārstāvis saka, Artis saka tā, par iznākumu. Lai arī nedēļas pirmās puses dinamika man liecināja par pilnīgu sakāvi, tomēr dažādi apstākļi un veiksmi nedēļas otrajā pusē nospēlēja man par labu kā rezultātā, lai arī zaudēja taču jau ar saprātīgu rezultātu. Nu jā, nu mēs redzam, ka tālāk arī Artis saka to, ka jātais ir pārbūve komandai un joprojām viņš cer pacīnīties par play-off. Nu, nebūs viegli, bet tas ir iespējams. Tas ir iespējams, tā kā nekādā ziņā nenokar degunu un viss notiksies. Un Kanādiens saka, jā, godīgi sakot, esmu vīlies. Jā, prognozēju, ka būs man neliels pārstāvs, bet patiesībā cerēju pārliecinošu uzvaru. Nu jā, nu, protams, mēs visi ceram uz pārliecinošām uzvarām, jo tā būs vieglāk, bet nu, tu jau kā īsts čoms vai ne, tomēr iedevi kaut kādu
kā saka, prieka brīdi arī Artim, lai viņam nav tik sāpīgi un tomēr kaut kādas uzvaras nāk un viņam vēl ir cerības par play-off, ko tu arī pats arī pasaki. Nu, tad mēs paskatīsimies, kā tu tur bija beigta balle. Pārgat būt, ja būtu tā vai šitā, muļķītēji manu diem, kāds varbūt teiks, jo viss taču ir tieši tā, kā tas ir, un punkts un finiš, tā teikt beigta balle. 8-7-2 uzvarēja Mārupes Canadiens. Nu, turpat abi divi vien ir, vai ne? Turpat vien abi ir 11-12 vieta joprojām. Nu, es teikšu tā, ka joprojām ir cerības. Viss ir kārtībā, un mēs redzam, ka sāksim ar apakšu, vai ne? Pampāļu Sniegpārslīņš 14. Ir, Liepājas Pingvīni 13. Un Rīga HC Labsane ir 12. Abi, nu tā kā tie ir tā kā vairāk kā 30 uzvaras atpaliek no pirmās vietas un pirmajā vietā mums ir sīsāk gals. Grīziņa vilki otrie, nu atdeva troni, visu laiku sēdēja vilki pirmie, viss tagad jau ir noslīdējuši uz otro vietu un Imanta Wild Bulls šobrīd ir trešie, nu dala viņi patiesībā šo pozīciju ar pārdaugos fujakiem identiski ir uzvaras, zaudējumi neizšķirti. Tā kā, nu, es domāju, ka tas divnieks jau sāk tāds veidoties, kad viens otru viņi tur kodīs, tā kā riteņbraukšanā pelotons nu, atpalicēja vai nebūs, bet viņi tā kā divatā būs pa priekšu, viens otru mēģinās dzīt uz priekšu, lai nepanāk tas pelotons viņus visus pārējais. Ne? Nu, diezgan interesanti būs pavērot, kā tad viņiem iestālāk. 7 nedēļas ir pagājušas, vai ne? Nu, mēs redzam, kas te notiekas. Nu, mēs zinām to, ka B un C grupā nebija nedēļas dueļa, tāpēc iesim pat taisno uz B grupas tabulu. Un B grupas tabulu mēs redzam augšā Bauskas Beaters saldus VD 40. Bauskas Beaters neatdeva atpakaļ saldus pārstāvim pirmo vietu, vai ne? Tā kā viss kārtībā. Un Rīga Red Wings ir trešie. Ceturtie Salaspils Vikingi, viņam diezgan blīva, mēs redzam tā tabula, ir pirmās 9 vietas, ir diezgan blīvi, tā kā, nu, tur katru nedēļu tas play-off, kā saka, pretendentu loks mainās, vai ne, 9 viņi ir, un viens visu laiku tā kā var atkrist, nu, šobrīd tas ir Rīga Eglīte 9, vai ne, nu, Dagnis jau teica, ka Rīga Eglīte pārstāvis teica, ka viss ir kārtībā, kamēr viņš ir play-off zonā, bet, nu, tagad viņš ir izkritis, tad mēs redzēsim, kas tad nav kārtībā, kādas būs pārmaiņas, nu, un apakšā skriķi Našķi Rūča, joprojām pa apakšu dzīvojās, Talsu Ledlauži un Rojas Šarks, tā kā, nu, ir ko padomāt, kur ko pamainīt. Joprojām saku to, ka joprojām viss ir iespējams un vajag vienkārši saprast to virzienu, ko tu gribi izdarīt. Nu, tad skatāmies, kas tu mums šeit ir ar C grupas tabulu. Un mēs redzam to, ka es neesmu atdevis pirmo vietu, vai ne? Es joprojām sēžu tronī, viss kārtībā. Vans Karito Pavlovskis ir otrais, mums drusiņā atrāvos, mums bija pusuzvariņa starpā, tā jau 4,5. Un Mārupas Vētras ir trešās, jā, un Mārupas Vētras šodien ir pretinieks, tā kā, nu, baigi trešā vieta, zin kā, būs grūti ar viņu cīnīties. Redzēs, noturēšu es savu pirmo vietu, vai tomēr kaut kas man iedzels, vai ne? Un apakšu mēs skatāmies, Izšķilas Lavīnas, pagaidām pēdējais, nu, neko darīt, kā ir tā ir, vai ne, Rīgas Cīruļi un Krāslavs Savinovs 12. Nu, mēs redzam to, ka arī šeit veidojās, nu, varbūt vēl nē, varbūt vēl nav tik izteikti, tas astotnieks ir vēl džeki, kuri var pacīnīties, vai ne, arī kuri ir ārpus astotnieka, nemaz tik tālu neatpaliek no tās play-off zonas, bet, nu, jā. Man ir jācenšās atrauties, lai man vieglāk ir tā kā, koncentrēties citām lietām, lai es varu saprast to, ka viss kārtībā play-off viņš man ir, tagad jādomā, kā tur startēt, vai ne? Nu, aiziet, skatāmies, kas tad bija D grupā mums bija pagājušā nedēļa duelis, nu, un tad mēs ātri varam izskriet, paskatīties, kas tad bija tur. Nu, mēs redzam, jā, es uzrakstīšu šeit A grupa, es ļoti atvainojos, bet tā ir D grupa tā ir, jā, man palika no iepriekšējās, nu, nekas, to es atzīstu uzreiz savu kļūdu, tā kā, nu, tā tas ir un neko nevar izmainīt vairāk. Bet, nu, jā, Žeks Ekurs saka, Inčakalna Melnstrādnieki godīgi sakot, nepievērš daudz uzmanības, pašlaik pasaules kaus ir svarīgāks.
Kā tu vari likt pasaules kausu pirmajā vietā NHL fantasijā, ko? Zinu, ka izkrita man vārtsaks no apratis, ko atklāju kaut kādā sestdienā, savu jā, neko daudz nevarēšu pateikt, nu vēl zinu, ka zaudēju. Nu, redziet, jā, nu, tāda vienaldzība, nu, es ceru, ka sodīs tevi, es ceru, ka tevi sodīs daudz, kamēr pasaules kausu iet, lai tevi visi soda, tāpēc, ka, nu, hokejs. Vīri, kam ir hokejs krūtīs, tie nekad nepagrūdīs. Tāpēc, nu, kamēr tev ir krūtīs futbols, tu pagrūdīsi bez variantiem. Tā tas ir un tur neko darīt, tāpēc, ka mēs esam hokeja cilvēki šeit, hokeja. Nu, un es tevi izvirzīju šajā nedēļā apskatam un tu vienkārši stāsti man to, ka futbols. Nu, var jau atrast laiku hokejam. Nu, mēs redzam, ka Piņķa pārstāvis vispār nav komments, nu, neko viņš neatbildējis, nezinu, vienkārši varbūt aizsvinējies ir uzvaru beidzot vai neticis pie uzvaras ir kārtīgas un noteik viņam tusiņš. Nu, mēs pastīsimies, kas tad ir beigta balle pasākumā. Pagad būt, ja būtu tā vai šitā, muļķī ideja manu diev, kāds varbūt teiks, jo viss taču ir tieši tā, kā tas ir, un punkts un finiš, tā teik beigta balle. Nu, beigta balle, 10-5-2, mēs redzam, ka Piņķa pārstāvim tas bija vajadzīgs, lai paceltos kaut cik uz augšu, un Inčkola manstrādnieki šobrīd ir sestie, nu, kamēr pasaules kausi ieskritīs uz leju. Tā varētu būt. Nu, mēs redzam, ka Garkalnas meža plēsoņas atpakaļ ir tronī, viskārtībā, pirmais sēž, vai ne, un Bauska Great Owls seko viņam. Un skatāmies to pašu ainu, kas bija arī A grupā, kad divi džeki sāk atrauties un pārējie tikai var noskatīties uz to, kā divnieks nostabilizējas augšgalā. Un mēs redzam to, ka jā, CSU ērgli šobrīd ir trešie un teikas rieksti ar identisku uzvaras līdz līderim atpalicību 11, teikas rieksti ir ceturtie. Nu, jā, tas ir tā šobrīd, un mēs redzam, Smilton Sambas ir 14, Scotland Predators 13, un HK Beibeži ir 12. Pie Smilton Sambām mēs vēl atgriezīsimies maz drusiņu vēlāk, tāpēc, ka skatoties visu līgu, viņš ir visvājākais no visām līgām, tāks nevienam nebija tik slikts, tā kā, rezultāts, vai ne, uzvaras zaudējumu neizšķirts. Tā kā, nu, mēs redzam, ka tas astotnieks arī ir aizsniedzums vēl visiem džekiem pa lielam, kuri tur ir, nu, tā kā skatīsimies, jā, es iešu sauri Smilton Sambas sastāvam, nu, to mēs redzēsim maz drusiņu vēlāk, maz drusiņu pacietības, pāris minūtes vēlāk to arī redzēsim, bet no sākuma kas, protams, kā beats, kurš uzvelk mazliet, vai ne, tā, iedot tev maz drusim kaifiņu, jo tu saproti, ka nāk. Šis ir mūsu laiks, brālīt mirklis, kā skrēķeši, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Šis ir mūsu laiks, brālīt mirklis, kā skrēķeši, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Jā, šis ir mūsu laiks, brālīt, nu, šis ir mūsu laiks, brālīt, ko tu mēs te redzam? Pirmā lapa rekordu gramatā bijis pa vecam 24 goli bija un paliek, asisti 49, man tāks vispār unreal pārsist, vai ne, nu uz kaut kādu pirmo mirkli skatoties, es nezinu, kā vispār to var dabūt gatavu. Plus 23 Rīgas ērgļi B grupā, jauns rekords plus mīnus kategorijā, tā kā, nu, apsveicu Rīgas ērgļi, plus 23, tas ir jaunais rekords. Mārupes kanādiens ar 67, soda minūtēm joprojām dzīvojās un powerplay punkti 25 arī joprojām ir vecais rekords. Nu, skatāmies nākamo lapu un shorthanded points 7 Saules plus Viking un šeit mēs redzam beidzot tā kuča ar tiem sešniekiem ir pazudusi un uzreiz divi džeki dabūja jaunu rekordu Game Week 7 vai ne un mēs redzam game winning goals. Pļaviņu pobedīts no C grupas un līdz Mainty Coconuts no D grupas. 7 vārti, uzvaras vārti, nu, lielis sniegums. Kad tik abiem nav vienādi sastāvi, vai vismaz tie paši spēlētāji nav samutuši tos game winning goals. Tāpēc, ka, nu, 7 tas jau ir diezgan iespaidīgs skaitlis, vai ne? Nu, patīkami, kad rekordi krīt, tas vienmēr ir patīkami. Nu, Faceoffs 263, C grupā Mārupas vētras. Trešajā nedēļā, vai ne, un Time on Ice, laiks uz ledus,
1300 minūtes, nu mēs redzīsim, A grupā Seaside pārstāvis to uztaisīja, tā kā, nu, ar tāds baigi, nu, baigi grūti pārspējami rekordi. Trešā lapa mēs redzam shots on goals, joprojām 187 Bauskas beaters otrajā nedēļā, un mēs redzam hiti, jā, Ikšķiles lavīnas C grupā, viņš ir aizgājis uz hitiem, izskatās, jā, heavy hitter, un 102 viņš atkārtoja piektās nedēļas Bauskas beaters sasniegums, 102 hiti, nu, redzam blokos, arī vajadzētu Džeki pamainīt, kaut ko kādam vajag vairāk nobluķēt, pārāk jau paliek blīvi, visu tur vajag kaut ko pamainīt, vai ne, spiežās pārāk jau lapā iekšā visi. Un Defense 21, Čaka Lauznis, jā, sastajā nedēļā, nu, tas ir tāds labs sniegums. Skatāmies ceturtā lapa, nu, šeit mēs redzam, trešā nedēļa bija vienkārši fantastiska, joprojām nepārspējams pasākums, septiņas uzvaras. Rīga Eglīte vārtsargu kategorijā, vai ne? 246 seivi CSU ērgļiem, un mēs redzam Acistējs procents ir līdz Mighty Coconuts 97,66 un vidē ielaistie arī 0,75 tam pašam pārstāvim no līdzes. Nu, grūti pārspējami rekordi, bet nu, tā mēs izskrējām cauri, mēs esmu redzam, vai ne, kas notiekās. Es jau ceru, ka katru nedēļu tiks pārspēts kāds rekords, lai mēs varam papriecāties, vai ne, paskatīties, kurš tad ir tagad Karš Džeks, vai ne, savā līgā un tādā garā. Nu, ko? Jauna rubrika manā pasākumā šajā NHL, vai ne, un es domāju, ka viņa patiks tiem, kuri ir apakšā, vai ne, un arī pārējiem, kuri ir augšā, viņi varēs pastīties, nu, ko tad tas Andris izdomājis, ir pastāstīt par tiem, kas ir apakšā. Nu, kā vienmēr, rubrika sākas ar ko? Ar labu meldiņu. Nu, aiziet, noklausīsimies labu meldiņu, un tad skatāmies, kas ir mūsu jaunā rubrika. Ir konari, bet es nesenčos. Es vienkārši nesenčos, ir kaut arī, bet es nesenčos, es vienkārši drope. Ir ko darīt, tā kā tie, kuri ir 14. vieta, tabulas apakšā, 13. 12. Es sākšu ar jums, es skatīšos, nu, ir ko darīt, ir jāceļās uz augšu, ir jātiek play-offā iekšā, nu, redzam, vieta grupā, Smiltenes ambas, 32 uzvaras, 77 zaģi un 10 kategorijas noslēgušās neizšķirtā iepriekšējās 7. nedēļās, nu, mēs redzam, vieta grupā vārtos 9, asistos 11, plus mīnus 11, soda minūtes 6, powerplay 8, shorthanded 8, uzvaras vārti 9, faceoffs 10, uz laukuma ledus laukums time on ice, vai ne, 13, metieni 13, hiti 14, bloki 14, defā 12, aizsardzībā tas ir, vai ne, vārtsargu uzvaras 14, seivos 14, vidē ielaistais 14, save procents 11 līgā, nu, drausmas, vienkārši kas tur notieks, nezinu, viss, kas ir saistīts ar aizsardzību pa lielam, viss ir vienkārši katastrofa, nu, labi, uzbrukums ar tur nekas īpaši nav, vai ne, bet vienkārši kosmos, es nezinu, kā tas var vispār notikties, bet es jums tūc izstāstīšu, kā tas var notikties. Tas ir vienkārši, ej tu nost, bet nu labi, tas ir tā, tas ir stāsts, ko es tagad pastāstīšu, kāpēc tā ir noticies. Tāpēc, ka drafts, viss sākas ar draftu, tur jau kosmos ir. Pirmais piks ir labs Smiltenes ambiem, Mitch Marners, tā ir tēma normāla, vai ne, nav kur piesēties, viss ir kārtībā. Otrais Reinhardts, jau sākas tāds, kas notiek, otrais piks tev Reinhardts, nu labi, varbūt tu domāji, ka Panteras šaus ārā, viss kārtībā, vai ne, nu tad varētu vēl kaut kas tad notikties, vai ne. Bet trešais, Merzlīkins uzreiz, bams, iedeva tā bombu vienkārši tādu, kas, ko, labi, davai, ceturtais Gudro, nu, Merzlīkinam vajag komandas biedru paņemt, vai ne, Merzlīkina, nu, paņemsim Gudro, vai ne, bet sam Hertls piektajā kārtā, sestajā Makovojs, nu tā, nu, labi, Makovojs atgriezīsies, laba tēma, vai ne, septītie Andersons, astotais Kempe,
9. Horvāts, 10. Seigins. Nu, tā pa lielam nav ko piekasīties, vai ne, tur tālāk. Jo, tu, kad tu lasi, tev viss kārtībā, tur tas sākumiņš mums drusiņ, vai ne, bija tā, kā bija. Bet 16. Kārtā uzminiet, kas tika paņemts. Balcers, bams! Nu, labi, nu, patriotiska likme, vai ne, uz Balceru. Varbūt būs viss kārtībā, Pantērās, nu, 16. Nu, labi, es tur neņemtu, varbūt 20. Kaut kādā kārtā paņemt. Bet 17. Bija bomba no Smiltenes pārstāvies, Smiltenes pārstāvies. Vienkārši 17. Kārtā izšāva tā, ka vienkārši, man tāks, visi ģīpst menedžeri, kuri spēlē ilgi, vai ne, viņi ģīpst, jo vienkārši viņš vienkārši paņēma Kristiānu Rubīnu aiziet, davai, kloķi ieliek visiem ņemt. Trīs latvieši man ir, vai ne, tin, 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 tin. Žēl, ka Zemgusa vēl nebija, to vispār būtu džekpotiņš norauc, vai ne, normāls, tā kā, nu, Bļugers ar vēl bija padomā gan jau, bet, nu, viss nesagāja, kā vajag. Nu, labi, tas tā vienkārši humoram, nu, lai jūs saprotat, kā, kādi kāši tiek sataisīti reāli draftā, ka tu, nu, te mēs arī redzam rezultātu, kāpēc tu esi tur, kur tu esi, 14, vai ne, savā grupā. Nu, ko es vēl varu pateikt, nu, free agenti, kas tavā grupā ir šobrīd tādi karstāki, ar kuriem tu vari kaut ko sākt, tas ir Grubauers, kuru tu varētu paņemt, jo mēs tūc iesim cauri tavam sastāvam vēl. Grubauers, Romanovs, vai ne, no Islanders, Aleksandrs un Rastevriz no Pittsburghas ārā. Lai arī viņš ir izmests, lai arī cilvēki netic, bet tev viņš būtu vajadzīgs, noderīgs, vai ne? Jo reāli šis ir Jacks, nu, kur spēlē Pingvins, es vēl atvainojos, Pingvins, viņš spēlē pirmajā powerplayā, otrajā maiņā viņš ir Pingvins, tā kā, nu, Jacks, nu, šobrīd viņam varbūt neiet, vai ne, bet es neticu, ka viņam būs tik ļoti neveiksmīga sezona, vai ne, un tev kā 14. Vietas pārstāvjumi noteikti kaut ko tādu vajadzētu, nu, tagad mēs paskatīsimies, kā tev, kāds tev ir sastāvs, vai ne, mēs redzam, Sams Reinhardts, Jarrett McCants, Ryan Johansons, Johnny's Gaudreau, Jamie Benn, Andrej Burakovsky, Mitchell Marner, Cole Caulfield, Rasmus Andersson, Philips Kronix, David Savard, Oliver Ekman-Larsson, Jared Spurgeon, Jeff Skinner, Evans Bouchard, Esa Lindels, traumēti tev ir Travis Konečni, Rudolf Balcers tev sēž, injured rezervā, ja? Pastamies, Goli, Kals Petersens, Antti Raanta, Elvis Merzlikins, Antons Forsbergs. Pēdējie trīs Raanta, Merzlikins, Forsbergs aiziet uz free agency startā vienkārši, bez variantiem, vispār nav ko pat domāt. Tur no brainers, tie visi ir džeki, kurus tu vari strīmot kaut kādos brīžos, vai ne? Ja tev kaut kas trūks, pat Kals Petersons varētu aiziet skaisti projām, pastaigāties, nu, pa lielam nav ko viņam tur darīt, bet īsti tev tur arī nekā nav tajos free agentos, tur es nezinu. Tava lielākā kļūda bija tāda, ka tu aizmainīji, kaut kādu laiku atpakaļ tu dabūji Mureju, metu Mureju, tu aizmainīji Seginu projām, vai ne, kuru tu biji draftējis no Predatoriem, tu viņu dabūji 18. novembrī, bet 21. novembrī tu sātiņu karteli trīs dienas vēlāk aizmaini Mureju, paņem Bušārdu un Burakovski, es redzam, Bušārds, rekuri Bušārds, free agent startā, vienkārši, tev viņš nav vajadzīgs, Romanovs daudzreiz labāks ir pa Bušārdu, vai ne, priekš taivis, ka tu esi pašā apakšā, gan hitos, gan blokos, tev Bušārds vispār, priekš kam tev viņš ir vajadzīgs, vai ne? Priekš metieniem, nu, es īsti, nu, nezinu, tu vari atrast kaut ko labāk, uz uzbrucējiem tev labāk, ej, kuri tev taisa metienus, vai ne? Un Burakovskis, nu, Burakovskis vēl kaut cīk, bet, nu, prieš kam tev vajadzīgs viņš ir tajā ziņā, ja tev nav vārtsarga, vai ne? Bet tu paņem šādus divus spēlētājus un atdod vārtsargu, kurš ir no Toronto, kurš reāli tev nesīs kaut kādas uzvaras. Bet bija vēl pirms tam pasākums tāds, kad pats vispār sākums bija tāds, kad atdeva Horvātu, vispār 21. oktobrī Smiltenes pārstāvs atdeva Horvātu un dabūja Hišeru. Pēc tam viņš atdeva Hertlu un dabūja Krejčī. Ja? Mēs neredzam šeit ne Hišera, ne Krejčī nav. Un pēc tam bija zādzība gaišā dienas laikā. Bija zādzība, vienkārši zādzība. Es saku tāda, kad es nesprotu, nu, kāpēc cilvēki nav neko balsojuši, kā jūs vispār izlaidāt savā grupā kaut ko tādu cauri. Caulfield, Skinners un Johansens. Tika samainīti, viņš ieguva, Smiltenes pārstāvs ieguva Caulfieldu, Skinneru, Johansenu, Pret, Hišeru, Kempu un Makavoju, vienkārši
Viss, paldies, tu rieksti malacis vienkārši, tu izlaidi tādu vienkārši apzagi Džeku, es nezinu, ko viņš gribēja mainīt, viņš atdeva vienkārši visu, ko viņš varēja atdot pret kaut kādiem Johansens, tas vispār, nu tāds, ja tev vajag reāli kaut kādu, nu, face-offiņu, tu vari padomāt par Johansenu, vai ne, pa lielam, Skinners, nu, tad, kad tu viņu ņēmi, viņš tur vispār bija nekāds, tagad viņš to tur izšāva, varbūt tu tāds, o, jā, baigi kruta, vai ne, bet ilgtermiņā es Skinneram vispār neticu, nu, kā tādam, nu, Caulfields, jā, Caulfields vēl ir, ok, Jacks, vai ne, viss tur notiekās ar viņu, nu, man pretenziju pret viņu nav. Nu, un tad mēs redzam, vēl viens pasākums ir noticies šonedēļ, šodien, pat 29. novembrī. Mēs redzam, es jums parādīšu tagad vienu joku. Cole Caulfields Monreāla, ja? Un Davids Savārds Monreāla. Ja? Rekur, pārslēgšu uz ekrānu, lai jūs redzat labāk. Ja? Caulfields un Savārds, abi divi Monreālas džeki. Ja? Un ko viņš dara tagad? Viņš ir izdomājis Smiltenes pārstāvis Samu Reinhartu. Mainīt prom uz riekstiem. Un rieksti viņam dod Suzuki Niku no Monreālas. Jā, tas nozīmē, ka jau trešais Monreālētis komandā būs. Un pierreizes vēl Kirbiju Daku piemeta no Monreālas. Klāt. Četri Monreālieši tagad būs. Monreāla pat playoffos nav. Nu, pat viņi nebūs playoffos. Neticu, ka viņi būs playoffos. Bet vienkārši, nu, tu vienkārši, nu, es nezinu, tas ir... Es gribēju teikt, murks bred, bet vienkārši tas ir, nu, es nesaprotu, kā kaut kas tāds ir iespējams. Es saprotu, jā, mēs pirmo gadu spēlējam, varbūt, vai ne, nu, tā kā Smiltenes pārstāvis varētu tā būt, ka viņš pirmo gadu spēlē, nu, tad Džeki ir rieksti, vai ne, un pārēja Kartelis un Pinķi, kas ar viņu taisīja maiņas, es nezinu, pa Pinķiem, cik viņš spēlē jau bieži, nu, cik gadus, vai ne, bet reāli šeit ir tāds pasākums, kad es vienkārši man mati ceļā stāvus, tāpēc es uzvilku cepuri, lai tā nevar redzēt, jo mēs redzam, ka viņš, kad paņēma Johansenu, viņam face-offu nav, nu viņam tur nav, nu mēs jau redzējām, ka viņam face-offu nav, un tas ir skumji, tāpēc, kad, nu reāli, no pirmi, kāpēc es saucu vispār, ko viņš bija nodraftējis, vai ne, kādus džekus viņš bija nodraftējis, tas bija tas top 10, ko viņš bija, nu, ko es nosaucu, ko viņš bija nodraftējis, ja, Reinhards, Hertls, McAvoys, Kempe, Horvāts un Seigins, visi tika aiztreidoti projām. Palika Andersons, Gudro, Merzlikins un Marners, vai ne? Nu, Merzlikinu ar tu vari mest ārā. Nu, reāli tev trīs džeki ir palikuši, no kuriem Gudro vispār neko nerāda. Un, nu, tādā ziņā neko nerāda. Nu, tomēr viņam ir 22 punkti 21 spēlē, vai ne? Bet, nu, mēs jau no viņa gaidījām daudz ko vairāk, vai ne? Bet, nu, reāli tajā pašā laikā mēs redzam, Gudro vispār nav hitu. Nav bloku, vai ne, nu, kaut kādi metieni ir, nu, tev komandā vispār nav džeki, kuri hito, nu, ir jāmaina savādāks virziens, nu, tu nedrīksti paņemt no Monreāla, teikt vēl divus džekus klāt, un tev paliek pāri kaut kāds viens, ne, es nezinu, nu, ne jau viens, bet paliek pāri, kas tev paliek pāri Monreālai, kaut kādas divas būs, nu, divas spēles nedēļā, viss, nu, tev vienkārši čau ir atkal, pirmkārt, nu, tur būs problēmas, nu, vienkārši, es nekādā ziņā necenšos kaut kā ierēkt vai vēl kaut ko tādu izdarīt, vienkārši gribu aiznest to domu, ka šitās ir tādas kļūdas, viņas nepiedod, vienkārši nepiedod, fantasy šitādas kļūdas nepiedod, un tāpēc arī tu esi tur, kur tu esi, un vienkārši ir jāsaprot tas, ka tu nedrīksti tā būvēt komandu, jo ja mēs paskatāmies, ka tu esi pārsvarā visur reāli tabulā tu esi visur apakšā, vai ne, nu gan vārtsargos tu esi apakšā, gan šitajos te visos pārējos pasākumos tu esi pilnībā apakšā, vai ne? Nu, reāli, nu, žēl noskatīties, kā tiek izniekota komanda, nu, Džeki vienkārši te saprot, ko viņi dara, kāpēc viņi viņam atdod tos spēlētājs un savāc kaut ko tādu, vai ne? Vienkārši, es saprotu, Oskars, laikam, ir ļoti liels Latvijas patriots, vai ne, un viņam ļoti gribās, lai ir tie latviešu spēlētāji. Pirms sezonas es teicu, ka reāli vienīgais fantasy assets ir Merzlikins, bet šobrīd mēs redzam, ka Merzlikins arī nevelk. Merzlikins ir, nu, reāli stream option, nu, kad tev kaut kādu Džeku vajag, kurš varētu stāvēt, tu vari paņemt Merzlikinu, vai ne, nu, ja viņš ir free agentos, jo turēt viņu komandā tīri, nu, nav nekāda prikola, nu, man vienkārši skumi ir par to, jo es gribētu, lai tomēr kaut kādā veidā, nu, Džeki saprot to, kad vajag mainīt komandu savādāk, tev ir jāskatās, kur tu esi vājš, kur tev ir jāpastiprina komanda, un tavā vietā es vienkārši lidinātu ārā uzreiz, es to saku, es Bušārdu izmestu ārā tagad, un es izmestu ārā kaut kādu, nu,
Oliveru Ekmanu Larsonu un paņemtu Romanovu, kurš jau paņem gan hitus, gan tev blokus paņem, vai ne, Džeks? Un vienkārši nu, jāsāk ir domāt kaut kā jābūvē komanda kaut kādā vienā virzienā savādāk, tev viņš izsira nekur. Tev ir kaut kādi punkti, tev ir kaut kādi bloki, tev ir kaut kādi hiti, bet visur tu esi pēdējais, jo tev nekas nav, nu reāli nekas nav, no, nekāda kategorija nav uzbūstota tā, lai tu būtu kaut kur augšā, lai tev neviens netiek klāt, vai ne? Nu tā kā, es nezinu, man ir grūti vienkārši saprast, kā var cilvēki šādas lietas, piemēram, neredzēt, vai ne, kad nu tu nav tikai punkti. Vai ne, pat punktos, nu, mēs redzējām, tu tur nebija baigi augstu, tu tur vidus daļā tā patās tusējies, bet, nu, reāli tev jābūt ir kaut kādās kategorijās, tev jābūt ir augšā, lai tu kaut ko sasniegtu fantazijā. Nu, es noteikti ceru, ka es kaut kādā veidā tevi sapurināju ar šo visu pasākumu, izstāstot kaut kādu vismaz, kā saka, virzienu pameklēsi, tu varbūt kaut ko izdomāsi, bet, nu, netaisi tādus treidus, kādus tu esi taisījis, jo reāli... No visiem treidiem, ko tas uztaisīs, nu, diviem es saku, kad ir krūta treidi uztaisīja, bet pēc tam tu pats visu salaidi grīstē. Pēc tam tu vienkārši aizlaidi visu vēl lielākās auzās, nekā tev varēja būt, vai ne? Nu, es ceru, ka būs viss kārtībā, tu saņemsies un viss notiksies. Tā kā šī rubrika būs, es mums drusim pasvilšu, lai kaut kādā ziņā sāpurinātu tos, kas ir apakšā. Vajag jūs sapurināt, vajag tāpēc, kad nevajag padoties, vajag iet uz augšu, vai ne, un noteikti ir kaut kādas labas lietas, kas ir atrodamas free agentos, vai ne, un tāpēc noteikti, nekādā ziņā neapvainojieties, noteikti ieklausoties kaut kādās lietās, varat ar mani diskutēt, rakstiet komentārus, sakat, ko domājat, ja nepiekrītat, nu, tādā ziņā meklēsim kaut kādus argumentus, vai ne, kā šo pasākumu uzlabot, lai mēs palīdzētu tiem, kuri ir apakšā, un nākamajās nedēļās es iešu cauri citām grupām, mēģināšu jau nākamajā nedēļā visas trīs paskatīties atlikušās, kas tur apakšu dzīvojās, paskatīšos, kurš tur varētu būt tāds tiešām interesants, kuram pievērst uzmanību, varbūt kaut kā vairāk palabot viņu, ko varētu izveidot tādu, kas viņam pacelt uz augšu, jo šobrīd D grupā ar Smiltenes ambām ir ļoti grūti kaut ko savākt, es pat nezinu, jo tādi treidi ir aizgājuši, viņš tādus asetus ir atdevis, kad es pat nezinu, ko viņš tagad var kādam piedāvāt, lai dabūtu kaut ko labu, nu, jāsāk ar free agentiem, kaut kā jau varbūt pacelsies, nu, vismaz kaut kādu iedosi. Kā saka, pretsparu saviem pretiniekiem savā grupā. Nu ko, paldies, ka skatījāties, izskrējām cauri šī pēdējā rubrika, diezgan daudz laika aizņēma, vai ne, es mums drusim tāds iesvilu, jo gribas palīdzēt cilvēkam, lai viņam labi iet, vai ne, jo nu, man gribas, lai mums ir tiešām tāds ļoti, ļoti nu, vienāds turnīrs, un līdz pat pēdējām kārtām neviens nezina, kurš īsti būs play-offs, vai ne. Tā kā, paldies, kuri skatījās, paldies, kuri tā kā komentēs un atbalstīs mūs visādos veidos, vai ne, tā kā, baudām hokeju, visu labu un dziesma par godu. Es atvainojos, ka vēlreiz, bet īpaša diena, īpaša dziesma. A tā. Anģa! Anģa! Ir vakars vēls un pelēks lietus līst. Anča, anča, kur esi, kāpēc nevar sagaidīt, gaidām rītā pakarā, gaidām sievā vasarā. Thank you.
el sur.